Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā lielās piekdienas rītā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlī 22. Nodaļā, kur sākot ar 54. Pantu, tā mēs lasam. Tie Jēzu saņēma un ieveda augstā priestera namā, bet Pēters iztālēm sekoja. Tad ļaudis, sakūruši ugunskuru pagalma vidū, sasēdās ap to, un Pēters apsēdās starp viņiem. Kāda kalpone ieraudzīja viņu sēžam pie uguns, un cieši ieskatījusies viņā sacīja, šis arī bija kopā ar viņu. Bet tas noliedz viņu sacīdams, sieviete, es viņu nepazīstu. Un pēc īsa brīža cits viņu ieraudzījis sacīja, tu arī esi no viņiem. Bet Pēters teica, cilvēk, es neesmu. Pagāja kāda stunda, un vēl kāds cits uzstāja, patiesi šis arī bija ar viņu, jo arī ir galilejietis. Bet Pēters sacīja cilvēku, es nesaprotu, par ko tu runā. Un viņam vēl runājot, pēkšņi iedziedājās gailes. Kungs pagriezies, uzlūkoja Pēteri. Un Pēteris atcerējās kunga vārdus, ka tas viņam sacīja šodien, pirms gailes dziedās, tu mani trīs reizes noliegs. Un izgājis ārā, viņš rūkti raudāja. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Nu, pat mēs dziedājām 92. Dziesmu, un vēl to pabeigsim. Un šajā dziesmā ir kādi zīmīgi vārdi. Spēks un grēku piedošana tev no krusta nāk. Sirdī miers un atspirkšana mājot sāk. Šos vārdus mēs esam Kristus ciešanu laikā šeit mūsu baznīcā dziedājuši praktiski katrā dievkalpojumā. Un šodien lielajā piekdienā laikam ir īstais brīdis, lai vēlreiz aizdomātos, kā tad īsti tas notiek. Kāpēc dziesmas autors spēku un grēku piedošanu, mieru un atspirdzinājumu saskata nevis priecīgajā lieldienu rītā, bet tieši krusta priekšā. Kā var atspirdzināt cita cilvēka ciešanu vērošanu? Vai tad mēs esam kādi briesmoņi, kuriem sagādā prieku tas, ka citi mocās? Nu, droši vien viņš nebija domājis to. Nu, bet ja tā, kas ir šo vārdu īstais saturs? Dieva sūtītā un izredzētā glābēja Mesijas nāve pie krusta, protams, ir dziļi simbolisks un šādā nozīmē visu sabiedrību mainošs notikums. Un tomēr, pirms mēs varam runāt par tādiem lieliem mērogiem, kā Kristus nāve maina mūsu priekšstats par Dievu vai pasauli, mums ir jāatrisina savs personiskais jautājums. Kā man pastāvēt šajā ciešanu pilnajā pasaulē? Jo visas lielās un globālās pārmaiņas vienmēr sākas ar konkrētiem cilvēkiem. Un ja es neesmu atradis šajā dziesmā minēto mieru un atspirkšanu, ja man trūkst spēka vai iepriecinājuma, tad jau veltīgi ir cerēt, ka es spēšu ienest arī šajā pasaulē kādas pozitīvas izmaiņas. Un tāpēc es jūs aicinu šajā rītā aizdomāties par personisku, varbūt pat mazliet egoistisku jautājumu,
Patiešām, ko tad lielā piekdiena dod man? Cilvēkam, kas dzīvoju savas ikdienas dzīves lielo un mazo izaicinājumu vidū. Un man liekas atslēga ir tieši tie divi vārdi, kas šajā dziesmā liekas aizķērušies no kāda iepriekšējā laikmeta. Mēs dziedam un apliecinam, ka no krusta mums nāk grēku piedošana. Un tas ir viens nepatīkams temats. Jo mūsdienu cilvēkam noderīgāka liekas nevis grēku piedošana, bet grēku dekonstruēšana. Ja tev izdodas pierādīt, ka nav jau nekā, ko būtu jāpiedod, tad jau pati piedošanas problēma ar to ir atrisināta, jo piedošana gluži vienkārši nav vairs vajadzīga. Ja grēka vairs nav, ir tikai mūsu pieņēmumi un mākslīgi radītas vainas sajūtas, tad jau īstenībā mēs zinām, kas mums jādara, mums jāmaina mūsu priekšstati, lai mēs ieraudzītu, ka viss ar mums ir kārtībā. Vai kā es esmu to pat dzirdējis vēl ekstrēmāk formulētu, ka taisni mūsu vienīgais patiesais grēks ir tas, ka mēs vispār par grēku domājam un runājam. Bet redziet, ja mēs šādi to daram, tad lielā piekdiena aizbēg no mums. Vai, protams, pareizāk sakot, mēs no viņas. Atstājot mūs ar šo savu jaunradīto pašpārliecinātību. Bet no otras puses, ja mums izdodas neaizbēgt un palikt, un mazliet iedziļināties, mēs varam iegūt ne tikai jauna veida skaidrojumu notikumiem Jēzus dzīvē vai globāliem procesiem, bet varbūt pilnīgi jaunā kvalitāte atkal piedzīvot to, ko baznīca gadsimtiem ilgi ir apliecinājusi kā grēku piedošanas iespēju. Un par ko tad ir runa? Nu, vispirms jau par to, ka Jēzus nāve, kuru mēs šodien atceramies, ir skaudrs apliecinājums, ka grēks ir realitāte. Protams, mēs jau varam sevi uzskatīt par glītiem un svētiem ļaudīm. Mēs varam sacīt, nu tās jau tikai tādas senas iedomas. Taču tā mūsu glītā svētā āriena, bieži vien ir balstīta noteiktu laimīgu sakritību rezultātā. Kamēr dzīve rit dabiskā mierīgā gultnē, lielais vairums no cilvēkiem ir jauki ļaudis. Visnotaļ sirsnīgi, miermīlīgi, patīkami cilvēki. Vai tas ir viņu iekšējās noturības un brieduma dēļ? Nē, drīzāk tāpēc, ka vienkārši nav vajadzības būt citādiem. Bet tad pienāk krīze. Pienāk tās situācijas, kur tava ierastā dzīve tiek iztraucēta, kur sašķobās iekšējie vai ārējie apstākļi. Un skat, ar cilvēku notiek tieši tas pats, kas notika ar Jēzus mācekļiem lielās piekdienas priekšvakarā. Visnotaļ jauki, labi cilvēki, ticīgi ļaudis, kļūst neiecietīgi, agresīvi, pat ciniski un ļauni. Un tas ir tāpēc, ka ir aizskartas viņu intereses, viņu mierīgā dzīve izjaukta, ir uzkāpts uz varžacīm, sakrājies rūktumiņš. Un nu tu to cilvēku ieraugi pavisam savādākā veidā. Un sekas ir ļoti sāpīgas, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Un atkal mēs, protams, varam sacīt, nu jā, bet nu sapratīsim pareizi, kas tur notiek, paskaidrosim šo un to, un vienā vai otrā veidā pamatosim un attaisnosimies un izskaidrosimies. Un tomēr dzīve pierāda, mēs neesam mīlestības pilni, garīgi nobrieduši cilvēki. Jā, mūsos ir potenciāls, mūsos ir iespēja tādiem kļūt, bet būsim godīgi, šim potenciālam ir teju vai bezgalīgas iespējas mūsos izaugt. Lūk, lielā piekdiena mums mēģina parādīt vai atgādināt, ka lietas ir nopietnas. Ka dzīve nav tikai tāda spēle,
kurā mūsu nostājām un izvēlēm ir tikai tāds, nu, virspusējs raksturs. Diemžēl mēs dzīvojam pasaulē, kurā cilvēku lēmumi ietekmē citu dzīves. No mūsu attieksmes ir atkarīgs tas, kas notiek citu cilvēku dzīvēs. No mūsu izvēlēm un no citu izvēlēm dažkārt varbūt pat tiešā veidā atkarīgas dzīvības. Jēzus mācekļi jau nevienu fiziski nenogalināja, bet viņi līdzdarbojās pie šīs pasaules norisēm. Nu, kaut kā tur pie ugunskura, nu, kā tad es tā runāšu pretī un labāk ļaušu, lai viss notiek, tā kā cilvēki man apkārt kliedz un runā. Jāredziet, lielā piekdiena liek mums aizdomāties par mūsu katru attiecībām ar Dievu. Mēs, protams, vienmēr varam arī līdzīgi mācekļiem attaisnot un pamatot savu rīcību. Un tomēr tas ir iespējams tikai tik ilgi, kamēr mēs varam cītīgi izvairīties no ieskatīšanās acīs savam kungam. Novērsušies, it kā nevilšus pievērsušies zemei, mēs mēģinam sevi pasargāt no konfrontācijas. Bet, ja jūs ievērojāt evaņģēlisti tik skaisti sacīja, ka tad, kad jau trešo reizi Pēteris tā nolaistām acīm pēkšņi nepazīst Jēzu, kungs pagriezās un paskatījās uz viņu. Jēzus vienkārši paskatās Pēterim acīs. Viņš neko viņam nepārmet, viņš neko viņam nepierāda, viņš neko neattaisno. Viņš vienkārši paskatās uz šo savu visdedzīgāko mācekli, kurš bija solījis viņu nepamest arī tad, ja visi pamest, kurš vienmēr bija pirmais, visticīgākais, kā jau klints. Un es domāju, lielā piekdiena var izteikt šajā simbolā, kur mēs varam tā uz mirkli padomāt un iedomāties, ka arī mūsu skatieni ar Jēzu sastopas. Klusējot, bez nosodījuma, vienkārši ar ļoti lielu skaidrību Dievs caur Jēzu paskatās mums acīs. Tā ir, kā viņš sacītu, draugs, ko tu māni? Tu taču pats visu zini, tu visu saproti. Arī es redzu un arī es zinu. Varbūt beigsim slēpties viens no otra. Redziet, ja Jēzus uzbruktu ar pārmetumiem, tad būtu loģiski aizstāvēties. Un jo vairāk es aizstāvos un pierādu Dievam un sev, ka es tomēr esmu labs un jauks cilvēks, ka es jau nu, gan neko sliktu nedaru, jo vairāk es varbūt tiešām arī noticu pats sev. Un ko dar Jēzus? Viņš vienkārši klusē. Viņš klusē tik ilgi, kamēr Pēters sadzird, ko viņš dara. Viņš klusē tik ilgi, kamēr Pēters vairs nevar pats no sevis paslēpties. Un tad šajā klusumā sāk runāt Pētera sirdsapziņa. Un kāda no jums varbūt teiks, ak, pārtrauciet šo cilvēku mocīšanu, beidziet. Ko nu mēs tad tagad apkrausim sevi ar kaut kādām vainas sajūtām? Būs vēl pēc tam jāiet uz terapiju, lai varētu spēt atkal sevi kaut kā pieņemt. Jau tā trūkst pašapziņas. Ko tad grūst sevi vēl lielākā bedrē? Un ziniet, tam var piekrist. Kamēr tu sēdi tur pie tā ugunskura, tu jūties tāds samērā iederīgs un pat īsti neapzinies, ko nozīmē tavu vārdi cilvēki. Es nezinu, par ko tu runā. Varbūt ap tavs sirdi pat ir pavisam mierīgi un gaiši. Bet tikai tad, kad tu sāc apzināties tumsu, tā nībrīdī, tā tums sāk tavu sirdi nospiest. Pēters izgāja ārā, vairs nespēja tur palikt. Un viņš raudāja. Mēs lasam. Un tas vārds, kas tur ir lietots, apzīmē tādu ļoti nopietnu raudāšanu, nevis lētu asariņas noberdināšanu. Un patiešām, kuram patīk raudāt? Taču lielā piekdiena, protams, ar to nebeidzas.
Tā ne tikai parāda mūsu reālo situāciju, kas ir grēks, bet tā piedāvā arī risinājumu. Piedošanu. Grēku piedošanu. Jo krusta notikums mums saka, ka Dievs mums uzrāda tās mūsu iekšējās patiesās vainas un situācijas ne jau tāpēc, lai mums tagad tiešām nospiestu zemē, lai mēs justos nevajadzīgi, bet tāpēc, lai mēs sāktu patiesas un īstas pārmaiņas. Kā reiz, lai mūsos parādītos tas spēks, tā atspirkšana, kas liek tev dzīvot. Jo kamēr tu neapzinies, kas ar tevi notiek, tas vienkārši turpina postīt tavu dzīvi. Tā, ka tu sāc apzināties, ka kaut kas nav labi, tas kļūst par nastu. Un ja tev ir nepieciešams to attaisnot, tā ir kādreiz vēl smagāka nasta par pašu grēku. Lūk šo visu. Kristus vēlas paņemt nost no mūsu dzīvēm un no mūsu pleciem. Kā tas notiek? To izsaka sanā mums zināmā formula. Dievs ir samaksājis mūsu vietā. Un ziniet, tieši to nozīmē piedošana. Piedošana nozīmē, ka kāds mums dod, pieliek vēlreiz klāt, piedod, dod otru iespēju. Kaut arī mēs neesam to pelnījuši. Kaut arī mēs nevaram īstenībā neko izmainīt un izlabot. Tur kāds samaksā par to, ko reāli esmu nodarījis es un pelnījis es. Un man tā vietā tiek dota brīvība un jauns sākums. Lielā piekdiena runā par Dieva labvēlību pret cilvēku. Par to, ka Dievs atkal un atkal uzņems mūsu vainas uz sevi. Viņš risina problēmas, kuras ir radušās nevis viņa, bet mūsu izvēļu rezultātā. Kā tēvs salabo to, ko bērns ir salauzis, vai kā māte savāc un sakārto to, kas ir ticis sajaukts, tāpat arī Dievs. Atkal un atkal uzņemas atbildību par mūsu pašiem lielākajiem, nopietnākajiem grēkiem. Jo, redziet, ja mēs skatāmies uz sevi, mums īsti nav cerības. Jūs, protams, varat domāt citādi un varat sacīt, nu, nē, es esmu labs cilvēks. Paldies Dievam, ka pagaidām tā. Un tomēr, ja mēs nonāksim kritiskā situācijā, mēs redzēsim, kā tas ugunskurs mūs ievelka sev līdzi. Cik ļoti tas mūsu labais ir tikai tāpēc, ka mūsu dzīves apkārt ir sakārtotas. Ja mēs skatāmies uz sevi, mēs redzam cilvēkus, kuriem tik ļoti tas spēks un iekšējais briedums pietrūkst. Ne tikai mēs neesam visu darījuši pareizi, mēs labi zinām, ka nav nemaz tik viegli. Tā vienā mirklī mainīties. Un tāpēc mēs šodien skatāmies uz Jēzus krustu. Mēs tur redzam to, ka grēks ir īstenība. Bet mēs redzam tur arī to, kā Dievs uz to atbild. Kā Dievs darbojas. Tas, ko viņš dara, viņš paņem mūsu sasistās, salaustās dzīves. Viņš paņem tās savās rokās un viņš saka, ļauj, es padomāšu, ko mēs kopīgi no tā vēl varam izdarīt un izveidot. Un tā ir mūsu īstā cerība. Mūsu īstā cerība ir šī Dieva laipnība, viņa piedošana. Viņa spēja vērst par labu mūsu neprātīgus lēmumus, mūsu nezināšanu. Un tad varbūt mēs sākam nojaust, kā īstenībā Kristus krusts darbojas. Nu, varētu tā skaisti sacīt, ka tas transformē mūsu dziļākās garīgās enerģijas. Proti tādā nozīmē, ka mums vairs nav nepieciešams dzīvot noliegumā un pierādīt kaut ko. Mums nav nepieciešams arī visu enerģiju atstāt tajā, lai nospiestu zem tepiķa savas reālās problēmas. No visiem šiem neauglīgajiem virzieniem mūsu dvēseles enerģija beidzot tiek pavērsta citā virzienā. Mēs saprotam, jā, ir slikti, bet Dievs ir vairāk par to. Un pirmo reizi dzīvē es pa īstam izlīkstu ar Dievu. Neattaisnoju, bet saņem viņa piedošanu.
Un tad es ļauju savas dvēseles labākajai daļai atraisīties. Beidzot, man nav jāpierāda sev pašam, ka mana sirdsapziņa ir bijusi melīga un tā ir tāda neiroze, kurā es dzīvoju. Nē, nē, viņa teica pareizi, nav labi. Es beidzot varu sacīt, ka tā labākā daļa manī, viņai ir taisnība. Un es varu veltīt spēku tam, lai spērtu kaut vienu soli pretī īstām pārmaiņām. Jā, Lielā piekdiena runā par to, ka ne tikai grēks ir reāls, reāli ir arī Dieva mīlestība. Šodien mēs esam šeit Dievnamā ne jau, lai kaut ko svinētu. Mēs esam šeit, lai izlīgtu ar Dievu. Izlīgtu bez nolieguma, bez attaisnošanās. Uz tīras patiesības pamata. Jā, ir bijis, un vēl ar vienu ir ļoti slikti ar mani. Neesmu nekāds dilkociņš, ļoti, ļoti tālu no tā. Un krusta priekšā tur ir īpaši visi tie mani argumenti un pamatojumi izšķīst. Man nav ar ko īsti aizstāvēties. Un Kristus man ieskatās acīs. Un viss ir skaidrs. Tas paceļ apziņā sen apspiestas sāpes. Bet vienlaikus šajā acīs vēl ar vienu ir rūpes un labvēlība. Es to daru tevis dēļ, Pēter. To Kristus skatiens Pēterim pasaka. Es to daru tāpēc, lai tu dzīvotu. Un tas ir tas brīdis, kad atveras kādas slūžas, caur kurām plūs ne tikai asaras, bet jā, spēks un grēku piedošana, sirdī ienāk miers un atspirkšana, jauna cerība, jauna veida drošība. Jo ja mani kāds tā ir mīlējis, ja mani kāds mīl nevis tāpēc, ka es varu pierādīt, ka ar mani viss ir kārtībā, bet mīl redzot to, kāds es patiesībā esmu. Ja kāds mani tādu mīl, tad ir tā vērts, lai nepadotos. Tad ir vērts cīnīties. Tad ir vērts dzīvot. Un tikai nesteigsimies tagad to visu pavērst pret citiem. Diemžēl kristiešiem ļoti patīk meklēt grēkus citos. Sabiedrībā, laikmetā, politikā, konkrētos cilvēkos. Bet stās nav par citiem, bet par mani. Egoistiski. Bet varbūt drīzāk otrādi. Beidzot par lietu, beidzot es skatos īstajā virzienā uz manu dzīvi, kurā jau sen ir nepieciešams pavasars un augšām celšanās. Jēzum pietika vīrišķības panest krustu citu cilvēku grēku dēļ. Lielā piekdiena jautā, vai man pietiks vīrišķības neaizbēgt ne jau no citiem, no sevis. Pacelt savu grēku krustu, lai ar to nāktu Dievu priekšā un beidzot izlīgt ar viņu. Man bail no asarām, man bail no nepatīkamām sajūtām. Ak, protams, tas taču daudz smagāk nekā tas, ko piedzīvoja Jēzus, vai ne? Ja varbūt... Varbūt tiešām tomēr nē. Šī diena mūsu kalendārā ir brīvdiena. Un vēlreiz sacīšu nevis tāpēc, ka būtu svētki. Te nav ko svinēt. Bet šī ir brīvdiena tāpēc, lai mums būtu laiks kādā brīdī vismaz palikt vienatnē ar Jēzu. Jo tur tajā ikdienas plūsmā mēs daudz ko nespējam piedzīvot. Tur, kur mēs paliekam ar viņu, tur nevajag vairs daudz vārdus. Vien ieskatīties acīs un izdarīt secinājumus. Bet tieši tas ir reālu pārmaiņu un dziedināšanas sākums. Pirmā brīdī tas liekas drūmi un grūti, bet atkal šī senā gudrība to saka, ka ceļš pretī augšām celšanai iecaur Golgātas kalnu. Nekas mūsu dzīvē nebūs neiespējams, ja mēs būsim atraduši mieru ar Dievu.
Un šodien mums ir iespēja to izdarīt. Šodien mēs vērojam to, ko Dievs ir darījis mūsu labā. Un šī viņa mīlestība nav nosodījums, bet viens vienīgs aicinājums ļauj man tevi izglābt. Manā tūmā tu drīksti būt tas, kas tu esi. Uzdrošinies būt. Uzdrošinies atdot man to, kas tevi nospiež. Un es tavu dzīvi ņemšu savās rokās un to mainīšu. Lielā piekdiena ir neapšaubāms nosacījums, lai mēs varētu piedzīvot lieldienu rītu. Āmen.